Labrīt! Es gribēju vērst gan tiem, kuriem ir savi mazdārziņi, vai arī varbūt tiem, kuriem tādu nav, sāk gatavoties ziemai. Kolēģis Ulis Birziņš pastāstīja par to, kā vajag sagatavoties vasarai, tad man savukārt varbūt pāris ieteikumi ziemai. Kā saglabāt svaigumu vasaras ziemas augstajās dienās? Proti, piemēram, tās pašas dilles. Sasmalcināt, ielikt maisiņā un saldētavā. Kātiņus arī atsevišķi var sagriezt, un tie lieli lieliski noder pievienot pie zupām vai pie dažādiem sautējumiem. Es šo konkrēto praksi pielietoju jau vairākus gadus, un tik tiešām jāteic, ka ziemā atverot šo te sasaldēto diļu maisiņu vai ieliekot un pievienojot to ēdienam, sajūta ir gluži, kā tu ēstu vasarā šo te svaigo tikko no dārza, jā, vai arī, nu, kāds, kurš veikalā varbūt, vai kā citādi. Un jebkurā gadījumā varbūt liekas, ka vasara ir tas laiks, ka gribas atpūsties, neko negribas darīt, un gan jau visu pārspējas, un kad pienāk ziema, tad pienāk ziema. Bet tā ziema pienāk diezgan ātri, un ziemā ir ļoti labi, ka no tās saldētavas var atvērt un apskatīties, kas tad tajā vasarā ir sagādāts, sadarīts, un sajust to vasaras garšu. Nu, es ļoti ceru, ka tu ziemā stāstīsi par to, kā gatavoties vasarai. Jā, es pieļauju, ka jā. Kā sēt dilles, ko darīt dārziņos, lai mums ātrāk kaut to vasaras sagaidīt. Jā, pilnīgi noteikti. Bet latviešiem jau ir tāds teiciens, ka rati jātaisa ziemā, jau ragavas vasarā. Tas ir kaut kas līdzīgs. Par laikapstākļiem. Ragavas ir gatavs. Jā, ragavas ir gatavs. Par laikapstākļiem. Tad šorīt Latvijā mākoņains laiks vietām Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā šobrīd īslaicīgi līst un pastiprinājies. Ir dienvidrietumu vējš piekrastē brāzmās līdz 9–13 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 12 līdz 15 grādiem. Dienā būs mākoņains laiks, tomēr dienas gaitā debesis arī skaidro. Daudz viet gan ir gaidāms arī lietus, tāpat dažviet iespējams arī pērko negais. Un diena ir gaidāma vējaina, stiprākās vēja brāzmas piekrastē, bet arī citviet valstī izjutīsim mērenu līdz brīžiem brāzmainu dienvidrietumu vēju. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 17 līdz 18 grādiem, valsts centrālajā daļā no 19 līdz 20. Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra svārstīsies no 17 līdz 19 grādiem. Rīgā šobrīd rīts ir apmācies, un dienas laikā ik pa brīdim jārēķinās, ka sagaidīsim arī īslaicīgu lietu, bet būs arī saulaini brīži. Dienas gaitā pastiprināsies dienvidrietumu vējš, Rīgā brāzmās līdz 10–11 metriem sekundē. Un šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 14–15 grādi, dienā tā būs 19–20 grādu robežās. Par to, kāda laikapstākļi ir gaidāmi brīvdienās, tad naktī uz sestdienu galvenokārt Vidzemē un arī Kurzemē ir gaidāms lietus, tāpat iespējams arī pērko negaiss. Valdošais būs brāzmains vējš, tas pūtīs no dienvidrietumiem 10–16 metri sekundē. Naktī uz sestdienu gaisa temperatūra no 9 līdz 15 grādiem, dienā no 20 grādiem Kurzemē līdz 23–25 grādiem citviet valstī. Un sestdien dienā arī galvenokārt Kurzemes un arī Vidzemes ziemeļos ir gaidāms īslaicīgs lietus. Taču krietni vien lietaināks laiks un arī nepastāvīgāks laiks ir gaidāms svētdien. Naktī uz svētdienu galvenokārt Kurzemē vēl nedaudz līst, savukārt dienas laikā no rietumiem plaša nokrišņu zona virzīsies uz valsts austrumiem, daudzviet nesot arī stipru, ilgstošu lietu, tāpat arī iespējams pērko negaiss un vietām var novērot arī būt krusa. Negaiss laikā pastiprināsies vējš brāzmās līdz 10–17 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra naktī uz svētdienu no 14 līdz 19 grādiem, savukārt dienas laikā izjutīsim diezgan lielu gaisa temperatūras kontrastu. Rietumos, kur mākoņi būs vairāk un arī nokrišņu zona sasniegs dienas pirmajā pusē, laiks būs visai vēss, gaisa temperatūra tikai ap 17–18 grādiem, bet dienas vidū vēl valsts austrumos spoži spīdēs saule, līdz ar to tur gaisa sakarsīs līdz 25–30 grādiem, bet tad, kad vakarpusē šī nokrišņu zona sasniegs arī valsts austrumus, tad gaisa temperatūra pazemināsies. Par to, kāda ūdens temperatūra, tad šorīt Baltijas jūrā 19 grādi, Rīgas līcītā svārstās no 14 līdz 20–21 grādam, upēs un ezeros ūdens temperatūra šorīt no 17 līdz 20, vietām Latgalē līdz 22.